Re, viss ēters ir te! Igaunijā, lai risinātu grūtības ar daudzo kara bēgļu no Ukrainas izmitināšanu, sociālās apdrošināšanas pārvalde nolīgusi uzņēmuma Tallink prāmi. Pirmās ģimenes ar bērniem uz kuģi Izabele klāja kāp jau vakar. Kopumā prāmi uzņēmis 2100 cilvēku. Tur plānots atvērt arī bērnu dārzu un nelielu skolu. Un vismaz 15 ukrāņu bēgļiem prāmi sola arī darbu. No Tallinas turpina Aiki Inca. Prāmis Izabele, ar kuru tūkstošiem Latvijas iedzīvotāji no Rīgas devušies kruīzā uz Stokholmu, tagad stāv Tallinas ostā. Kuģa autoklājs ir atvērts un pa to kuģi iebrauc bēgļu autobusi, pārvadot viņus šurp no pilsētas viesnīcām. To iespējas uzņemt bēgļus ir izsmeltas, tāpēc cilvēkus pārvietos šurp. Ierastās kruīza kņadas nav, visi iekārtojas. Mammas pārsteidz kā īša šaurība, te knap ieiet guļamie rati, bet bērni cenšas neizlaist no rokām uzdāvātos ronīšus. Ja viedavāt ronīšiem vārdiņus? Nē, vēl. Viesnīcā bija labāk, bet te arī ir neparasti. Ir uz ko paskatīties. Jūra. Tas ir forši. Ja es būtu viena, tad es paliktu ar vīru. Bet bērniem tas ir traumējoši. Vīrs teica, labāk, lai skatās uz Eiropu, nevis karu. Kuģis ir liels un šoks ir liels. Atbraucām, nevaram pierast. Iegājām kajītē. Kajīte ir maza. Ko darīt? Visapkārt ūdens. Kaut kā mums nav citas izvejas. Viņicā mums tagad ir mierīgi, bet bieži ir gaisa trauksme, periodiski ir sprādziena. Kuģī ģimenes varēs dzīvot mēnesi, kopumā prāmis fraktēts uz 4 mēnešiem. Osta ir tūl vecpilsētai, ģimenes pilsētu var sasniegt kājām. Uz kuģa darbosies arī visas ēdināšanas iestādes, un šeit bēgļiem tiks piedāvātas 3 ēdienreizes – brokastis, pusdienas un vakariņas. Pavārs atzīst, ka lielākais izaicinājums būšot paēdināt visus 2100 bēgļus, un plānots, ka pilnīgi pilns kuģis būs nedēļas beigās. Mēs varam uzņemt uz klāja 2100 bēgļu. Gultu gan ir vēl vairāk, bet mēs gribam atstāt mazliet brīvas telpas. Un līdz ar to strādās 60-70 apkalpes locekļi. Par komandas locekļiem var kļūt arī te izmitinātie. Ukrainas bēgļiem Tallin piedāvās darbu uz prāmja. Īpaši svarīgi tas varētu būt tām mamām, kurām ir mazi bērni, un svarīgi būt viņu tuvumā. Darbi būs dažādi, sākot no pavāriem virtuvē, no viesmīļiem apkopējā. Nezinu vēl par citiem pakalpojumiem, ko iestādes lems atvērt uz klāju. Te var būt bērndārs, piemēram, tad būs vajadzīgs auklītis. Ja uz klāju atvērs nelielu skolu, tad varēs strādāt skolotāji. Mēs sāksim piedāvāt darbu nākamnedēļ. Pēdējā laikā bēgļu plūsma uz Igauniju nav tik intensīva. Bēgļu plūsma ir samazinājusies. Pirms 2 nedēļām ieradās 1000 cilvēku dienā, tagad 350. Līdz šim Igaunijā ieradušies vairāk nekā 27 000 kara bēgļu un 6 000 nepieciešams atbalsts mājokļa jautājumā. Līdz ar to var teikt, ka 1/3 tagad mājas radus uz Izabeles. Aiki Incainis Kupčs, Latvijas televīzija.